Bet un pārsvarā vienmēr ir pa šņāpudeli. Nē, es zinu kā. Sasis savās rokās. Tu tāpat stikli. Jā, bet tu nesvaru no sevi. Padošu. Nē, es zinu, stikli būs vienalgs. A meitenēm mīlu būs acīs alfs. Tas ir tas pats. Nē. Stikli būs vienalgs. Galvenais, lai nav bīstam, lai nav traumas. Jā, šis ir ļoti labs. Tur vajadzētu būt kaut kādam spiediem trikam. Dibenu, visas dibenu. Dibenu esi tīs, jā? Tikai. Oi! Tas ir viss? Labi, labi, labi.